Re, viss ēters ir te! Vivaldī gada laiku ieraksts un tā atskaņošana dodoties ceļojumā apkārt Latvijai ir pieredze, kas savulaik nostiprināja īpašu saikni starp Simfoneta Rīga un vijolnieci Vinetu Sareiku. Šoreden atkal satikšanās aizvadīta izpildot vācu komponista mūziku. Brāms, tāda vesela simfonija vijolei un orķestrim, kur faktiski vijolē ir jābūt kā pirmajam starp līdzīgajiem un visu šī sadarbība. Un kā to Brāms ir iecerēts, sešām ir tāds darbs ar vērienu. Darbs ar vērienu, bet pietiekami smalks, lai viņām vajadzētu iedziļināties. Arī soliste uzsver līdzīgi kā diriģents. Orķestris ar violi šoreiz ir vienlīdzīgi partneri. Ļoti daudz ir sadarbošanās un saspēlēšanās ar citiem orķestra mūziķiem. Un visu laiku ir jābūt tādām atvērtām ausīm un atvērtai sirdī. Un, jā, tas nav tāds violi koncerts, kur solists ir tādā uz piedestāla un izrāda savu virtuozitāti. Nu, ne tikai. Ir arī, protams, jā, trešajā ātrajā daļā ir ļoti daudz virtuozas lietas, bet primāri tā ir tiešām tāda saspēle. Vineta Sareika muzikālās gaitas turpinās Berlīnes filharmonijā, ar ko gaidāma tūre Amerikā. Decembrī vijolniece gan plāno iegriezties arī Latvijā. Krājot pieredzi ārzemēs, viņa novērtē arī pašmāju mūziķu izaugsmi. Ir jūtams tas smalkums un tāds tas filigrānais, tieši ka katra balss ir izstrādāta un katrai balss ir sava vieta atrasta. No 19. Gadsimta līdz mūsdienu mūzikai. Jau nākamās sezonas izaicinājums kamerorķestrim gaidāms Liepājā – video opera An Index of Metals. Darbs ar video projekcijām apskaņot ansambli, faktiski tur nav tādas dzīves skaņas, tas viss ir tāds ansambli, zin, palielināmā stikla ar tādu īpašu spiedienu uz mūsu maņām. Un pēc tam dažādākās sadarbības ar ārzemju mūziķiem. Dinijiem Nelava Māris Juss, Latvijas televīzija.